šodien esam pozomužā. Testēsim laika bemberi, kurš agrāk bija mans bemberis. Motors, divi trīks bezvados. Voltometrs. Ui. Starta poga. Tā rocene. Viss ir maksimāli atvieglināts. Ar šo es agrāk braucu krosā. Bio gāze. Jā, uz sildu arī riepas. Ej, tev cepura nokrita! Mums ir sestdien Igaudijā gonka. Laģiks brauks un tagad vienkārši viņš pataisa no rokas un pārbauda, vai mašīnai viss ir okei. Jo mašīna nav, kur pusgadu vienkārši kustināt. Māsa par mani parūpējās. Ģenģeris nosvil. Viņam jau strāls netiepiet, ka viņš neiet burbu. Nu jā, nu. Viņam jau kā šokolādās. Nu šiet. Ģenģeris. Visi ir izpildīti, bet laini ir tāda atklāta. Savu dagu kā nebūtu forši ģenerāti. Es ar savu lamatu neatbraucu, jo man nav reduktora samontāts. Un arī riepas nav samontāts. Un arī man nav hidrauliskā roce, ja mums uzskatu šeit. Vajag hidrauliskā roce. Mūsu ķēnka apbrauc no mūsu rāk. Jāka man, ej! Ducktail. Es nožēlu, kas atdevu viņam viņu. Es no Saab. Tev Jānka ātri tums nāk virsū. Ieķi tu, daudzi? Ega 10. Tā kā limpažoza kvadracīta izlaistījā, bet Ducktail tas gārši. Nelē Jānka pa daudz, būšu pa smagu. Tribīnes, tribīnes. Vai ziet? Tev, tev!
pavērnieki! Ir arī tiesneši. Kaunti to brauca Jāņa Irgers to padēst darbībā. Tāds sajūta, ka viņš bēg no mentiem. Ovācijas, ovācijas! Jā, tu esi labākais! Tu paļārpa tu! Sestdienas vakarā aizbraukt līdz Rīgai un uzkulpināt riepas ap diviem cilvēkiem, tā kā saulītas uzgriezt. Jāsamontē riepas un jāsametinā reduktors. Sevis montēšu aizmugurē priekš kulpināšanas kaut ko no šiem. Par šīm četrām, piecām riepām paldies Laģikam, viņš man viņas atdeva. Pēc viss vienāds, 245. Priekš spolēšanas ir ideāli. Un tagad ir jāizdomā, kā salikt 6 riepas un 4 diskus mašīnā un aizbraukt līdz servisam, lai samontē. Viena tur, viena šeit. Pirmajā servisā man aizsūtīja prom. Pulkstens ir 4, un ir piekdien, tur neviens negribēja montēt tik daudz riepas. Aizbrauc uz otru servisu, tur arī visiem dara pilnas rokas, bet nu kaut kā es sarunāju vismaz tās 4 melnējai kupējai samontēt, lai es to varu dzīt ārā no garāžas. Tad vēl paliks rītdien aizbraukt, samontēt sev, aizgrēt divas tinamās riepas. Tagad brauc uz garāžu, melnējai kupējai suports ir jāsatājas priekšā vietas. Jāsaliek riepas virsū, lai var viņu dzīt ārā, bet tad jādzen savus iekšā. Kādas foršas, ne? Izmērs arī labs, 195.5.15. Jāpasauc kāds, kurš palīdzēs atgaisot. Sanīsim Jāņķelītim. Nu, ko dar? Nu, celies, es te taisos, man vajag kādu, kas man palīdzēs bremzes atgaisot. Jā, šitā kupē ir čovam, pie kura arī es rītdien braucu tās riepas kulpināt. Protams, pēc šā var pārstu atslēgu pārvalkam ratu. Beidzot, Jāņķelīts atbrauc man palīga atgaisot bremzes. Iesim pastīsimies Jāņķelīšu aparātu, pareizāk brāļa aparātu. 323. Koilover tikko uzlikti. Diski jāpārkrāso, jo pretīgi balta maliņa. M-paka visu apkārt. Ā, nē, es liekšu no M52B25 motors. Recaro baltās kožas salons. Nepārāk labā stāvoklī. M-stūra. Digitālā klīma. M-kloķis. Viss kā nākas. Kārtīgi žurkas start komplekts. Kačā. Turi. Ir labi. Viss. Nu, ot, bremži forši ir atgaisojušies. Ir jāapskatās, kas Jāņķelim tur ir apakšā noticies. Kaut kur esot uzsits un benzīts tekot ārā kaut kur pa kādu trubiņu. Mm.
tak. Bet tā kā es teicu, gumijas šļauciņa. Re, kur ir vainiņa. Truba veca. Labi, ka man ir krājumiņa trubā. Var izvēlēties, kādu vajag. Tā domāju, būs brīvs piekdienas vakars, bet tagad jau pulksts ir pusē 9. Kamēr es tikko izdzīdu ārā Jāņķeļa bēmberi, kamēr es savējo sametināšu, būs jau bļēd tums ārā. Neko jādz diekšā savējais. Sāk jau raut besi. Krūves un arī divas šitās. Tāpēc atstēju reduktoru, lai viņš nenokrājās. Rekur arī ir tie metinājumi gabaliņi. Visi! Tie, kuras es sametināju. Un tad tagad sažarīsim kārtīgi. Nu, ot un šitādā veidā visās četrās robot vietās katrā pusē. Cits jau metina, teica, kaut kādas plāksnes iekšā vai skrūves, bet es uzskatu, ka tas nav vajadzīgs. Jo to zobrats nav vēlams uzkarsēt, jo tad viņi paliek trauks un tad arī laika gaitā tāds reduktors kaut kad sašķīst. Nu kaut kā tā izskatās mans reduktors. Reduktoru vāks ir klātīgi, viss ir salīts. Dabūju šāds budels, kurai ir tāds izpīdāms galīgs. Reduktorā ir remoldos lītas un 100 grāvi. Lai ārtāk liet, es uztaisīšu vēl garāk tie, kas jau eku. Jābrauc notestēt arī. Kā, kad man pietrūk šī skaņa? Beidzot, atkal ir bloķis. Mašīna ir sagatavota, braucienam uz Rīgu. Forši dubļi, ej tu no! Aizgurējās riepas. 205-45 izstās kā baloni. Priekšā 205-40. Ir okei. Okay. Riepas, kas bija virsū,
iekšmalu pāst. Nekas nobraukšu tās, ko tagad uzmontē, pēc tam apgriezīšu viņus otrādāk. Šito liks uz iekšmalu un atkal varēs braukāt. Zemes un es nevaru ātri pabraukt. Jāmācās. Es jau māku, bet te ir tāda ceļa, bļa, kad... Kur tāds kamer dabūj? Sponsori. Ko Rīgā? Haltūrā vienā, labā. Jaustim pāris saulītes. Kara sakrāt? Vienam čomu vajag. Viņš laikam meiteni taisās bildināt. Tie pat cilvēki ir jāpagriez bišķi. Pirmo reizi tavu jau dzīvē redz. Varētu es tā uz apalītes uzbraukt, ja. Tu kā liec, bļa, taisni neiet. Tu jau zini, kā to sauc. Viens pirks pirmā svaiguma. Krāslā. Jei, baķi, bļa, tur tā kaķi varēja gulēt. Būtu priekšējiem diskiem tāds plaukt. Būtu tante arī taču. Cik viņi ir platis? Priekšēji 7 iedrošēju, ne? Man liekas 7. Aizbrērā būtu 8 vai 9. Nē, 9 tu nav. Man jau 9 puses un pasties uz mani jau streču un pasties uz savējo. Kas tev salons? Salons, tā, salons ir nācis no... Recaro, koža? Recaro tipa, jā, melnās ādas krāsas, dārgas ādas imitācijas. Apšifkas visas tip top, pretīgs zils tepiķis. Lillā, pieskaņot mašīnai, tepiķis, lūk, vēja ķērājs nopirku kaut kur pļaunieku rajonā mašīnas eiro. Izskatās, ka vējuši tev viņi ir aizpūtis kaut kā nahuji galīgi. Vējuši viņi ir aizpūtis nahuji galīgi, tam arī mūkstūra, visas spogas funkcionē. Funkcionē viņi? Nu, netak. Nahuji viņi nestulbi, ne? Man atsvaidzinātājs bija ļoti labs. Tev vajag tos tur tās propkiņas nomainīt, kur pogas nāk, uzlikt parastās, kur nav pogas vienkārši. Kāpēc? Lai tev nahuji? Es domāju, ka man ir multistūra. Piebrauc kaut kur, redzi, man ir vieta kruīzam izgriezt, kruīzes mājās kaut kur kaut kādā maisā. Tev ir arī barda kompis. Jā, tas strādā. Beņķa apsilde strādā. Protams. Un arī bardačuks, kurš nestrādā. Strādā. 25. Tev bija 25? Kāpēc es liekdoju, ka tie 20? LSD, kāda attiecība? 3.15. Tev jau ir MPS2 motors, ne? Jā, laikam. Nezinu. Jā, MPS2 motors ar MPS2.5 kotoru. Kaut kas te ir taisīts, karoč. Nezinu. Kaut kāds lakotās miglus. Tāpēc, ka es jums notonēju. Varēju paprasīt man plēvi, vismaz normāli. Tad notonēju man plēvi. Atbrauc pie manis notonēju. Cik es nezinu, kā tagad dabūt nos to sūļu. Ar kaut kāds čīdinātāji trako. Mēģināju, nenāca. Hūd, brā! Haubs krūšturs. Jo apakšā ir pizdā. Te ir kāds nāzis kujārīs, ne? Apakšā ir pizdā, nu te neredz tā. Neiesam piedzināties sīku mūsu. Tur jau nekā nav, bļēģi. Tur jau aizšpaktelēts, bļēģi. Ā, viņa jūs... Jā, nav. Ej tu, dirst. Nē, tur ir špaktelis. Nu jā, bet vai arī tā uzlība nonāks nosti jau izkrāsu? Bet vairāk izstāsts, ka viņš ir krāsots pār uzlība. Nē, man pirms tam te bija krāsa, man noplīs krāsa. Ā. Kruš, nu, žopa. Top, tops uz tām vienkārši, jā. Tikko no Vācijas braukusi sieviete. Trases vispār nav redzējis. Nē, arkas dzīves. Tā jau arī ir dzīva. Viņa ir dzīva arka. Kas tu tā? Ā, nu vēl ir dzīva. Kaut kā tu vari maņemt antēnu. Vai nemaz nav antēnas, skaties. Šito es redzēju, kaden garāžu man rādīja, ka var antēnu noņemt. Kā noņemt, jā? Jā. Opa. Tev tak ir F3 izplūk. Ir jau arī. Kas tev no kāda Forda ir, vai? Jā, Ford Transit. No to tranzīta? No tranzīta. Zēj, visā šitā racing dinamikas, bļa, šitā ir labi, visnībā. Man bundles cauri sametinās. Zen švārkas, tur tu liku. Been like
jau citreiz. A, moškas rīdē vēl iebrauk šigildā. Esam postenī, A7 rīvī. Ir arī mūsu slavenais fotogrāfs. Tātad ideja sakojoša, es braucu pa priekšu, es iebraucu vietām, lai mums ir kaut kāda gaisma, tā kā tu liet diezgan tumši. Un to uzreiz aiz manis, nu respektīvi, negaidi uz kaut kādu tur ģipata vāju braucu. Protams, protams. Tad principā es gaidu, ka jāviņš man zvana, tu aizbrauc pa prieku. Jā. Tad es braucu aiz tevis, apstājies un tad es sāku. Un vesikas labs laiks. Es jau smējos no rīta, bet ģipat specially for you drifta lubrikants krīt. Nu jā, bet dūmi nebūtu. Jā. Slatāts šeit. Viņš tikai Tas ir kļaviņš mūsu detaļu dīleris. Jā, čau. Pateica, jā. Kaut kā dūmi jau bija. Bet tu jā, job done. Jābrauc kaut kur paēst, un tad jau rīdien jāizbrauc pastīties drifta treniņš. Opā! Mans lielākais ienaidnieks, guļošais policists. Baby, I wanna touch you. I wanna breathe into your well. See, I gotta hunt you. I gotta bring you to my hell. Baby, I wanna fuck you. I wanna feel you in my bones. I'm gonna love you. I'm gonna tear into your soul. Mierīgi ārā no tanka, kaut kāds žubīts foķīja manu ķenku. Nopčē tēt, kāds būt manējais. Man arī.